Iekštelpu atjaunošanas darbi kultūras pilsas sporta zālē tuvojas noslēgumam. Jau pavisam drīz šis sporta objekts varēs atsākt darbību un uzņemt sportistus, kuriem būs radīta daudz modernāka vide. Iepriekš energoefektivitātes paaugstināšanas projekta ietvaros visā kultūras pils ēkā, tajā skaitā sporta zālē, bija nosiltinātas ārsienas, cokols un jumts, nomainīti logi un durvis un rekonstruēti inženiertīkli. Taču tajā projektā nebija iekļauta sporta zāles un paliktelpu iekšējā apdare, kas neatbilda mūsdienu funkcionālajām drošības un estētikas prasībām. Lai radītu treniņiem un sacensībām piemērotu vidi, pašvaldība izsludināja konkursu iekštelpu pārbūvei. Darbi sākās augustā un uz šobrīd ir praktiski noslēgušies. Lielākie darbi visi ir pabeigti, palikuši iekārtu uzstādīšana, nelieli darbiņi. Šis komplekss būs atjaunots pilnīgi, jā, tas nav jauns, bet viņš patīkami atjaunots, arī zāle atjaunota, tāda grīda atjaunota, nolakota pa jaunam. Protezēšana šeit šur tur bija tika veikta un arī palīk telpas, jā, kas sportistiem bija tiešām ļoti vajadzīgas un ļoti šausmīgā stāvoklī, kā mēs atceramies bija. Jā. Un tagad ir arī gēptuves modernas, jā, tātad visas iespējas šeit būs trenēties, nodarboties. Sākotnēji bija iecerēts pārveidot tikai telpas, taču objekta attīstībai bija nolemts daļai novirzīt arī līdzekļus, kas šī gada budžetā bija paredzēti sacensību rīkošanai, bet nebija izmantoti pandēmijas dēļ. Pateicoties tam, tiks atjaunots arī trenažieru zāles aprīkojums, kā arī veikti citi uzlabojumi, lai sportisti un pilsētas iedzīvotāji iegūtu visām mūsdienu prasībām atbilstošu sporta objektu. Basketbolisti gaida šīs telpas, lai varētu nodarbības atsākt. Jā, tas sāksies, kad drošības pasākumi atļaus to darīt. Un mēs izskatām iespēju varbūt arī citi sporta veidi. Jā. Arī varētu izmantot, pieņemsim, kā lielais tenisis un tā tālāk. Jā, tā ka skatīsimies, kādā veidā efektīvi šo zāli izmantot, jo jebkurā gadījumā zāle mums ir vajadzīga un tiks maksimāli noslogota. Arī dažāda līmeņa sacensības arī šeit varēs norganizēt, jo tuvākā laikā tiks arī uzstādīts liels moderns arī tablo elektroniskais. Jā, tā ka te ir atskaņošanas iekārtas, arī apgaismojums jauns. Nu, zāle patīkama, es domāju, ka vizuāli viņa diezgan izskatās simpātiska. Cerēsim, ka arī lietošanā būs ērta un patīkama arī sportistiem. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes, sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.